Šī vakara tēma, par kuru man lielā mērā jāsaka paldies manam kolēģim Indulim Paičam, viņš mani pamudināja uz šo tēmu, parunāt par cilvēka ķermeni. Un es nodēvēju šī vakara tēmu ķermenis un tā nozīme. Varbūt zināt, varbūt nē, bet jaunajā derībā ir divi jēdzieni, kurus latviski mēdz tulkot kā miesa jeb ķermenis. Viens ir grieķu vārds sarks, otrs ir grieķu vārds soma. Vārds sarks apzīmē fizisko miesu. Bioloģisko ķermeni. Vārds miesa, starp citu latviešu valodā, man šķiet, droši vien ir saistīts vai nāk no krievu valodas vārda mjasa, gaļa. Kas nav tālu no patiesības? Miesa, bioloģiskais ķermenis, gaļa. To nozīmē vārds sarks. Fiziskā miesa. Šis pats vārds sarks tiek lietots arī vēl, runājot par cilvēka grēcīgo dabu, apzīmējot dažādo iekāru un dažādo kaislību kopumu. Miesīgs ir kaut kas tāds, kurā izpaužas, realizējas grēcīgie, destruktīvie principi. Un droši vien nav nejauši, ka miesīgais šādā nozīmē tiek saistīts cieši ar miesu. Tāpēc, ka mūsu bioloģiskajā ķermenī darbojas dažādi izdzīvošanas mehānismi, kuri, ja vien tos neiegrožo un nekontrolē, tie ir spējīgi nodarīt pāri arī citiem cilvēkiem. Un dažkārt šie izdzīvošanas instinkti un mehānismi nerēķinās ar to, kas es esmu kā personība. Līdz ar to miesa un miesīgs Bībelē jaunajā derībā dažkārt ir sinonīmi. Tas būtu tā kā skaidrs, problēma ir ar otru vārdu. Vārds soma arī burtiski varētu tulkot ķermenis, bet tas ir kaut kas mazliet cits. Tas apzīmē kaut ko vairāk nekā tikai fiziskā miesa. Jo, piemēram, to, kas ir cilvēks, piemēram, to, kas ir Kaspars Simenovičs, kā jūs skatāties uz mācītāju Kaspars Simenovičs, to nosaka ne tikai viņa fiziskais ķermenis. To, kas ir Kaspars Simenovičs, to nosaka viņa uzskati, viņa vērtības, viņa attiecības ar citiem cilvēkiem, viņa attieksmes. Tas ir liels kopums vārdā Kaspars Simenovičs. Kaspars Simenovičs nav tikai fiziskais ķermenis. Tur ir vēl kaut kas daudz vairāk pie tā klāt. Tad lūk, soma apzīmē to kaut ko vairāk par fizisko ķermeni. Soma ir plašāks jēdziens. Soma ietver sevī sarks, soma ietver sevī fizisko ķermeni. Fiziskais ķermenis ir viena no sastāvdaļām, cilvēka esības sastāvdaļām. Man ienāca prātā analoģija vai salīdzinājums ar sērkociņu. Kas ir sērkociņa būtība? Kas ir sērkociņa mērķis? Kāpēc mēs lietojam sērkociņus? Kāpēc mēs viņus ražojam? Sērkociņa būtība atklājas tajā mirklī, kad viņš tiek aizšķilts un viņš, ko dara? Viņš deg. Sērkociņš pa īstam ir sērkociņš tad, kad viņš deg. Vai ne? Liesmas nav bez sērkociņa. Lai būtu liesma, vajadzīgs ir sērkociņš.
Tai pašā laikā sērkociņš viens pats ir diezgan bezjēdzīgs, ja viņš vienkārši guļ tai kastītē. Tikai tad, kad sērkociņš deg, viņš ir pilnīgs. Līdzīgi arī cilvēks varētu sacīt. Cilvēka fiziskais ķermenis ir tā kā sērkociņš. Bet sērkociņam ir jādeg, un ap to veidojas liesma, ap to veidojas savu veidu izstarojums. Tā arī cilvēks ir šis sērkociņš plus sērkociņa radītais izstarojums, sērkociņa radītā liesma, personība veidojas, pateicoties tam, ka ir sērkociņš, fiziskā miesa. Interesantas tādas pārdomas man radās, lasot apustuļa Pāvila vēstuli Kolosiešiem, kur pirmajā nodaļā, 22. Pantā, apustuls Pāvils saka, stāsta saviem lasītājiem, ka Dievs reiz deva mums visiem izlīgumu. Un to izlīgumu mēs piedzīvojām Jēzu Kristu. Un to izlīgumu Dievs deva Kristus, kā latviski iztulkots, cilvēciskajā miesā. Un tagad ej nu sazini, kas tur ir pa vārdiem, kas ir lietoti. Un izrādās burtiski tulkojot, tas izlīgums ir norisinājies fiziskās miesas ķermenī. Respektīvi, tā ir viena no retajām, ja ne vienīgām raksturvietām, kur abi šie vārdi ir blakus. Un Pāvils saka, izlīgums, kur mums deva Dievs, norisinājās, jeb īstenojās, realizējās fiziskās miesas ķermenī. Nevis fiziskajā miesā un nevis tajā izstarojumā vien, bet tieši tajā kombinācijā. Proti, ka Jēzus dzīvoja savā fiziskajā miesā un tad viņš nomira. Mēs visi piedzīvojām viņa nāvi, Pāvils saka, un tā rezultātā iestājās izlīgums. Bet izlīgums iestājās tajā izstarojumā. Izlīgums iestājās tajā liesmā. Citiem vārdiem sakot, ir skaidrs, ka tas, kas Jēzus bija visā savā veselumā, tas, kāds bija efekts no Jēzus dzīves un kalpošanas un viss, ko viņš darīja. Tas varēja tāds būt, pateicoties tam, ka viņš dzīvoja fiziskajā miesā. Un tas efekts bija tajā viņa dzīves izstarojumā. Tā pestīšana, tas izlīgums norisinājās viņa dzīves izstarojumā. Citiem vārdiem sakot, kamēr mēs dzīvojam savu fizisko dzīvi, abi šie izpratnes lauki ļoti cieši pārklājas. Ir cieši saistīti un ļoti cieši pārklājas. Sarks un soma, sērkociņš un liesma. Abi šie jēdzieni ļoti cieši saistīti un pārklājas. Jā, cilvēks ir kaut kas vairāk par viņa fizisko ķermeni, bet vienlaikus bez šī fiziskā ķermeņa nav iespējams cilvēks. Tā mēs to varētu sacīt. Un tāpēc nav, manuprāt, nejauši vai ir ļoti būtiski to apzināties, ka kristietība ir inkarnācijas reliģija. Kristietība ir iemiesošanās reliģija. Dievs kļūst par cilvēku. Varētu to sacīt arī tā, ka fiziskā miesa ir dievišķā un cilvēciskā sastapšanās vieta un laiks. Fiziskā miesa ir kaut kas tik būtisks eksistencē, cilvēka eksistencē, ka tā ir kļuvusi par dievišķā un cilvēciskā sastapšanās vietu un laiku. Un tas patiešām liek aizdomāties par mūsu vienkārši bioloģiskā ķermeņa ārkārtīgi lielo nozīmi un vērtību mūsu eksistencē, ko patiesībā klasiskā kristietība vienmēr ir uzsvērusi.
Un dažādas atkāpes no kristietības un dažādas atkāpes no šīs izjūtas ir bijušas tās, kas ir vedušas cilvēku prom un ir vedinājušas domāt, ka fiziskā miesa tas ir slikti, tas ir ļauni, tas nav būtiski varbūt beigās un tā ir jāignorē vai tā ir jāmērdē vai no tās ir jātiek pēc iespējas ātrāk vaļā, jo tas ir kaut kas slikts vai nesvarīgs. Nē, kristietība saka, tas ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs. Mans ķermenis ir svarīga lieta. Un es jums gribu izstāstīt par diviem tādiem eksperimentiem, kas ir veikti ar cilvēku ķermeni, lai saprastu, kā mēs uztveram to un kā tas funkcionē. Viens eksperiments tika veikts Karolinska institūtā Zviedrijā par to, kā cilvēka apziņa uztver savu ķermeni. Vai atsvišķas tā daļas. Eksperimenta būtība tāda. Sēž pie galda cilvēks, nolicis uz galda labo roku. Blakus nolikta manekena labā roka. Un abas ir pārsegtas ar tādu pārsegu, teiksim, ka rēgojās ārā tikai delna, nu daļa no. Tātad uz galda ir cilvēka paša roka, viņš nolicis savējo, un blakus manekena labā roka. Un tagad eksperimentātors vienlaikus ar tādu birstīti pieskarās abām rokām, abām plaukstām. Cilvēks jūt, ka viņa rokai pieskarās. Un vienlaikus viņš vēro, kā tādā pašā veidā pieskarās manekena rokai. Tā dara dažus mirkļus. Un tad eksperimentātors paņem rokā nazi, lai iegrieztu manekena rokā. Un piepeši cilvēks reaģē uz manekena roku tā, it kā tā būtu viņa paša roka. Smadzenēs nostrādā visi tie paši impulsi, un cilvēks reaģē tā, it kā tā būtu viņa roka. Smadzenes ir pieņēmušas pa šo īso mirkli, ka šī roka blakus noliktā ir manējā. Indiešu neirozinātnieks, ar mazliet grūti izrunājam vārdu Vilayanurs Ramachandrans, kādā savā lekcijā stāsta par neironu darbību. Viņš saka, par praktiski visām cilvēka kustībām atbild, jeb tās korelē ar neironu impulsiem cilvēka smadzenēs. Piemēram, ja es paņemu pulksteni rokā, satveru pulksteni, tad tajā mirklī manās smadzenēs, tā sakot, izgaismojas noteiktu neironu slēgums. Tink, iedegās tur sarkana lampiņa, tā sakot, noteikti impulsi noreaģēja. Taču viņš saka, vismaz 20% no šiem neironiem iedegās jeb noreaģē arī tad, kad nevis es paņemu pulksteni rokā, bet es, kad es skatos, ka kāds cits paņem kaut ko rokā, kad es skatos uz citu cilvēku, kā viņš kaut ko paņem rokā, manā galvā ieslēdzās šie neironi, kas atbild par satveršanas kustību. Viņš saka, ka smadzenes it kā mēģina pieņemt otra cilvēka skatu punktu. Tajā mirklī, kad es uzlūkoju otru un redzu viņu kaut ko darām, manī tur norisinās šie neironu slēgumi, un tas ir mēģinājums ieņemt otra cilvēka skatu punktu, veidojot tādu iekšēju virtuālu realitāti, tādu tā kā simulāciju. Kā būtu, ka es to darītu? Tas būtu tā kā es to darītu. Un šie neironi, pateicoties šiem spoguļu neironiem, mums ir spēja atdarināt vienam otru. Un tas savulaik ir ļoti palīdzējis cilvēkam, cilvēku sugai izdzīvot un sākt dominēt par citām sugām. Un viņš tur dod tādu piemēru, viņš saka, iedomājieties, polāru lāci, kuram vajadzīgs bija tūkstošiem paaudzes, lai viņam izveidotos tāds kažoks, kāds viņam ir. Un viņš saka, bet iedomājieties, cilvēku bērnam atliek 10 minūtes pavērot, kā viņa vecāka nogalina polāru lāci, novelk viņam ādu un uzsedz sev to uz pleciem, un bērns 10 minūtēs ir iemācījies, kā sev pasargāt no augstuma. Lai gan polāru lācim tas prasīja tūkstošiem paaudžu. Tad bērns
ar atdarināšanas palīdzību to iemācās 10 minūtēs. Līdz ar to viņš momentā gūst virsroku pār citām sugām. Paturpinot šo spoguļu neironu stāstu, viņš saka, līdzīgā veidā, kad man pieskarās, kad kāds pieskarās man, arī manās smadzenēs iedarbojas, ieslēdzas kaut kāds neironu slēgums, izgaismojas. Es sajūtu pieskārienu, ja, šajā brīdī. Atkal tas pats, kad es vēroju, kad kādam citam cilvēkam pieskarās, atkal manās smadzenēs ieslēdzas tie paši spoguļu neironi. Pieskarās kādam citam, bet manās smadzenēs ieslēdzās šie impulsi. Vai tas nozīmē, ka es sajūtu, kā pieskārās tam otram? Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka par to, vai ir patiešām bijis pieskāriens, par to atbild receptori manā ādā. Receptori manā ādā atbild par to, patiesībā viņi man apstiprina. Ikreiz, kad es skatos, kāds kādam pieskarās, receptori manā ādā saka, neuztraucies, tev nepieskārās. Viņam pieskārās. Tu to nejūti. Jo mums nav atnācis nekāds impulss. Un tad pats pārsteidzošākais izrādās, ka tad, kad manu roku anestezē un signāls no ādas receptoriem ir bloķēts uz manām smadzenēm, kad es skatos, kā pieskarās otram, es pēkšņi to sajūtu, jo ir anestezēti mani receptori. Bet man Es piedzīvoju fizisku izjūtu, it kā pieskartos man. Vēl vairāk viņš saka, jūs esat dzirdējuši droši vien, ka cilvēkiem, kad, piemēram, viņiem amputē roku vai kāju, viņiem ir tā saucamās fantoma sāpes. Kājas nav, bet tev baigi viņu velk, baigi sāp. Lai gan tu paskaties, vai kājas tā nav. Un ziniet, kas notiek? Tad, kad es vēroju, kā otram cilvēkam masē viņa kāju, man pāriet sāpes manā amputētajā kājā. Ļoti jocīgi. Citiem vārdiem sakot, skatoties uz citiem ķermeņiem, mēs tos gandrīz vai uztveram kā savējos. To sauc par empātiju. Šādu vārdu un parādību mēs pazīstam. Mēs dažkārt skatāmies filmas, piemēram, vai skatāmies, kā kaut kas notiek ar kādiem cilvēkiem. Mēs jūtam līdz, mēs iejūtamies tajos cilvēkos. Mums nepatīk skatīties, kā kādu tur spīdzina vai moka. Mēs pilnīgi jūtam, cik tas ir briesmīgi. Vai mēs kādreiz skatāmies kaut ko ļoti jauku un patīkam uz ekrānu, mēs pilnīgi jūtam, ka arī, nu, es tā gandrīz vai sāku justies. Ne? Bet tā kā mēs neesam anestezēti un mums ir āda un receptori mums atgādina, tas, nu, gluži nenotiek ar tevi. Ja? Tas mūs tā kā glābi. Bet kā jau sacīja, ja mūs anestezētu un mums tur kaut ko amputētu, tad mums pat nebūtu šīs barjeras un mēs pat to justu. Kāpēc tas tā ir? Kāpēc mēs tik ļoti esam spējīgi iejusties otrā cilvēkā? Manuprāt, tas ir tāpēc, ka vienīgais eksistences veids, kuru mana apziņa pazīst, ir ķermenis. Mana apziņa nepazīst citu eksistences veidu kā caur savu ķermeni. Tāpēc tas, kas notiek ar manu ķermeni, ir ārkārtīgi svarīgi. Un tad, kad mana apziņa skatās apkārt pasaulē, uz citiem ķermeņiem, viņa skatās tieši ar šādu interesi. Es jūtu, neiedomāsimies, mēs esam kaut kādā akmens laikmetā, tikko tā sakot, izveidojušies ar savu apziņu un visām šīm spējām, un mēs tagad tur, nezinu, skrienam pa mēžu, un es skatos, priekšā skrienošais cilvēks, nezinu, tur, iekrīt kaut kādā bedrē. Un es pieeju un skatos, kliedz nabadziņš, kāja salaust. Un es sāku just,
ka kaut kas nav labi. Es sāku iejusties, es sāku just, ka tas ir sāpīgi. Es sāku just, ka tas ir nepatīkami. Un ziniet, ko es secinu? Manam ķermenim, tai bedrē, labāk nevajadzētu iekrist. Respektīvi, empātija ir veids, kā mans ķermenis skatās pasaulē un cenšas sevi iedomāties citu ķermeņu vietā. Ja ar citiem ķermeņiem notiek kaut kas slikts, visticamāk, arī man tas nebūs patīkami. Un otrādi, mēs akmens laikmets, mēs skrienam pa mēžu un pēkšņi es skatos, mans cilts brālis kaut ko garšīgi ēd. Medu atradis. Ļoti garšīgi ēd. Es pilnīgi jūtu, kā spoguļu neironu palīdzību. Es pilnīgi jūtu to viņa to labsajūtu. Ja? Tā tad es secinu, tas ir kaut kas labs. Tas dzeltenais šķidrums, ko viņš ir dabūjis, ir kaut kas tik labs, ka visticamāk arī manam ķermenim tas nāktu par labu. Citiem vārdiem sakot, manam ķermenim rūp mans ķermenis. Jo mans ķermenis ir vienīgais veids, kā es dzīvoju, kā es varu dzīvot. Tāpēc nenovērtēsim par zemu savu ķermeni. Tas ir veids, kā es eksistēju šajā pasaulē. Kāds austrumu gudrais esot sacījis, ka ķermenis ir vienīgā vieta, kur notiek cilvēka dzīve. Tur, kur nav tava ķermeņa, tur nav tavas dzīves, vai ne tā? Ja mūsu ķermeņi šobrīd atrodas Lutera draudzes centrā, tad te mēs esam, te notiek mūsu dzīve. Un ja mūsu ķermeņu nav, piemēram, kinoteātrī, tad tur nav mūsu ķermeņa, tur nav mūsu dzīves. Vai mūsu ķermeņu nav šobrīd trolejbusā uz mājām, vai tramvajā, vai veikalā, vai kaut kur, tad tur nav mūsu dzīves. Mūsu dzīve ir tur, kur ir mūsu ķermeņa. Un redziet, draugi, manuprāt, secinājums ir ļoti būtisks. Tas paskaidro meditācijas prakses, fokusēšanos uz ķermeni. Tas paskaidro, kāpēc meditācijas praksē ir būtiski fokusēties uz ķermeni. Vai nu koncentrējoties uz to vienu vārdu, vai vērojot savu elpu, bet tas vienmēr ir atgādinājums. Es esmu šeit. Es esmu šeit, kur ir mans ķermenis. Jo tikai šeit, kur ir mans ķermenis, notiek mana īstā dzīve. Ik reiz, kad mēs savās domās gremdējamies atmiņā par pagātnes notikumiem, vai ik reiz, kad mēs savās domās aizklīstam nākotnes fantāzijās, mēs nedzīvojam savu dzīvi. Tajā mirklī, jā, ķermenis, protams, eksistē. Bet tam netiek dota iespēja palīdzēt cilvēkiem īstenot savu dzīvi. Jo ķermenis man ir dots, lai es varētu to liesmu realizēt, to izstarojumu realizēt. Un par to domājot, es pēkšņi pilnīgi citām acīm ieraudzīju šo raksturvietu Mateja evaņģēlijas 8. Nodaļā. Miesas gaismeklis ir acis. Un atkal, tur nav vārds sarks, tur Jēzus nerunā par fizisko ķermeni, tur ir vārds soma. Somas, jeb tā, kas tu esi, tavas dzīves gaismeklis ir tas, kā tu skaties pasaulē. Ja tu pasaulē skaties skaidri, tad arī tava dzīve ir gaiša. Viņa ir iespējama, viņa ir jēgpilna. Ja tu neredzi skaidri, ja tavs skats ir aptumšots, tad arī tava dzīve ir tumša. Tu esi tikai sērkociņš, bez šīs liesmas. Un kamēr mēs klaiņojam savās domās, un to mēs daram bieži, mēs neesam šeit un tagad. Mēs neesam tur, kur ir mūsu ķermenis. Un tādā veidā mēs samazinam savu esību burtiski līdz vienkārši fiziskam ķermenim. Sērkociņš ir, bet nedeg. Tāpēc, ka mēs vienkārši kaut kur
vazājamies apkārt savās domās. Tas, kas ir vairāk par fizisko miestu, tas nevar īstenoties. Jo mūsu apziņa ir aizņemta ar fantazēšanu. Soma, šī liesma, šis izstarojums, šī plašākā cilvēka esība, tā arī paliek nerealizēta. Un es domāju, tie ir ļoti interesanti secinājumi. Ķermenis ir ārkārtīgi būtisks, tas ir vienīgais veids, kā mēs eksistējam, un es eksistēju tikai savā ķermenī. Un par to es varu būt pateicīgs, ka man ir mans ķermenis, jo tur, kur viņš ir, tur ir mana dzīve. Un kamēr es to atcerēšos, un kamēr es rūpēšos par savu ķermeni, un kamēr es fokusēšos uz to vietu, kur atrodas mans ķermenis, tur ir vislielākais potenciāls manai dzīvei realizēties. Kamēr es būšu kaut kur visur citur savās domās, tikai ne tur, kur mans ķermenis, potenciāls nevar realizēties. Par to, manuprāt, arī ir meditācijas prakse, par to ir apzinātības prakse, par to ir arī kristietības uzsvars. Bez fiziskā ķermeņa nav iespējams viss pārējais. Mēs par to arī, cita starpā, par to arī šobrīd varam pameditēt kādu brīdi, un tad vēl būs kādas minūtes varbūt jautājumiem un refleksijām. Es tā ļoti labi varu iedomāties, ka cilvēki, kas varbūt ir pameditējuši pāris reizes savā dzīvē, varētu nonākt pie secinājuma, ka tas taču ir tik garlaicīgi, tik neinteresanti, jo tu vienkārši 20 minūtes sēdi un tur nekas nenotiek. Bet es uzdrošināšos sacīt, ka ja izdodas tās 20 minūtes nosēdēt ar puslīdz fokusētu apziņu un puslīdz apziņai izdodas būt vienotai ar savu ķermeni, tad tajās 20 minūtēs notikusi ir jēdzīgāka dzīve nekā tajās fantāzijās, kurās varbūt mēs pavadām stundām un stundām ilgi. Tās 20 minūtes tur ir īstāka dzīve arī tajā šķietami nekā nedarīšanā, nekā tajās fantāzijās, kurās dzīvojam. Bet tā kā mums vēl ir dažas minūtes laika, es ātrumā izstāstīšu vēl vienu eksperimentu tajā pašā Karolīnskas institūtā, kur bija tā, ka cilvēkam uzlika video brilles uz acīm, un kameras savukārt bija uzlikts uz manekenu. Un cilvēks stāv, un viņš tajās brillēs redz manekenu. Jo tās kameras ir uzliktas manekenam uz galvas, un tas manekens it kā skatās uz sevi šādi. Tas nozīmē, ka tajās brillēs cilvēks redz manekena tēlu, tikai manekenu, kā manekens skatās uz sevi uz leju. Un eksperimentētājs pieskaras gan cilvēkam, gan manekenam, un cilvēks redz, kā pieskaras manekenam. Pieskaras noteiktās vietās pie vēdera, abiem vienlaicīgi. Bet cilvēks redz tikai to, kā pieskaras manekenam. Un tad atkal tiek paņemts nazis un tiek tā kā vilkts pa vēderu tam manekenam. Un cilvēks ieraudzīs, ka tam manekenam velk pa vēderu, cilvēks momentā ievelk vēdera muskuļus un cenšas izvairīties no tā. Jo atkal apziņa, redzēdama šo te manekena tēlu, nospriež, ka tas ir mans ķermenis. Lai gan ar aktīvo apziņu, ar savu racionālo prātu, cilvēks saprot, ka viņš redz manekenu. Bet tas nekas. Apziņas dziļākie slāņi. Apziņas dziļākiem slāņiem tik izmisīgi vajadzīgs ir ķermenis, ka viņi ir gatavi paņemt par jebko. Ja? Dodiet man jebkuru ķermeni, tā apmēram varētu teikt apziņa. Lai es varētu eksistēt, dodiet man jebkuru ķermeni, es nevaru bez ķermeņa. Un tāpēc ķermenis, pirmais ķermenis, ko apziņa ierauga un skatās, viņi saka, tas ir mans. Un viss, kas notiek ar šo ķermeni, noteikti notiek ar mani. Ja? Tāpēc neignorēsim savus ķermeņus. Ja? Ieklausīsimies tajos.
tie saka mums priekšā daudz vairāk, nekā mēs to domājam. Un es domāju, apzinātības praksa arī ir stāsts par to, ka mūsu apziņai ir jābūt daudz maz vairāk vai mazāk vienotai un vienā sazobē ar mūsu ķermeni. Jo tikai tad, kad tas notiek, tad mēs pa īstam esam tas, kas mēs esam, un tur tā mūsu dzīve sāk raisīties un notikt. Bet varbūt ir kāds jautājums vai novērojums vai replika vai piebilde vai... Jēzus sacīdams, ka ne viņš vainīgs, ne viņa vecāki, manuprāt, tieši gribēja uzsvērt to, ko jūs teicāt, ka nevienmēr tas, kas notiek ar manu ķermeni, ir kaut kādas manas rīcības vai manas domāšanas sekas. Respektīvi, jā, daudzos gadījumos, piemēram, slimības, kuras pārņem mūsu ķermeni, ir kā mēdz dēvēt psihosomātiskas, respektīvi mans ķermenis reaģē uz to, ko domā mana apziņa, kā es redzu pasauli, kā es vērtēju pasauli un tam līdzīgi. Respektīvi manai apziņai ir iespēja atstāt iespaidu uz manu fizisko ķermeni un tas ir labi zināms. Psihosomātiskās slimības daudzas tādas patiešām ir. Bet tas nenozīmē, ka visas slimības, kuras kādreiz pārņem mūsu ķermeni, ka tās visas ir psihosomātiskas, nebūt nē. Mēs dzīvojam fiziskā pasaulē, kurā ir dažādi, kā mēs zinām, vīrusi, baktērijas un visādas citādas lietiņas, kuras dažkārt ienāk mūsu ķermenī un sāk tur uzvesties kā saimnieku un grib izcīnīt savu telpu priekš sevis un tam līdzīgi. Ja? Dažkārt tas, kas notiek mūsu fiziskajā ķermenī, ir lūk cīņa par telpu, cīņa par resursu. Ja? Viena lieta ir, ka mans organisms grib pašsaglabāties un tur ir dažādas aizsardzības sistēmas, kuras tur ir līdzsvarā, jo tāpat mūsos ir visādas baktērijas, tāpat visādi vīrusi, bet aizsardzības sistēmas ir nolīdzsvarotas, tās tur tos vīrusus kaut kur, nelaiž viņus pie teikšanas, bet dažkārt šīs aizsardzības līnijas tiek pārtrauktas un ar mums notiek visādas lietas. Un jā, tad, kad ar mums sāk notikt dažādas lietas, vai tās ir saistītas ar mūsu psihi, vai nav saistītas ar mūsu psihi, bet principā, kad mēs konstatējam ar manu ķermeni kaut kas sāk notikt, tajā mirklī parādās iespēja man aizdomāties par to, tajā mirklī parādās man iespēja to sākt vērtēt, sākt reflektēt par to, un kas zina, ļoti bieži, caur to, kas notiek ar manu ķermeni, es aizdomājos par lietām, par kurām es nekad citādi nebūtu aizdomājies. Un tur tad tie Dieva darbi var sākt parādīties. Tādā veidā. Un līdz ar to atkal mēs atgriežamies pie pamata tēzes šī vakara, cik liela nozīme ir mūsu ķermenim. Kur ļoti bieži, un es kā mācītājs to varu jums apgalvot, kur ļoti bieži, daudz biežāk nekā varbūt mēs to pat nojaušam, cilvēki nonāk pie ticības tajā skaitā tikai tāpēc, ka kaut kas ir noticis ar viņu ķermeni. Slimības, negadījumi, vai arī otrādi kaut kas ļoti labs. Ja? Bet rezultātā cilvēks ir piepeši aizdomājies. Un kaut vai no šī viedokļa vien arī raugoties,
notiekošais ar mūsu ķermeni ir ļoti būtisks. Arī pie mūsu garīgās izaugsmes un mūsu garīgās dzīves. Āmen. Nav ko piebilst. Jūs zinat, vēl kādreiz daudz biežāk varbūt par sērkociņu cilvēka dzīve tiek salīdzināta ar sveci. Vai ne? Bet es tā kā mazliet izvairījos no sveces analoģijas, tāpēc, ka nu, tur ir tā kā vairākas komponentes tajā svecē. Tur ir dakts un tur ir vasks un tā, bet sērkociņš man likās tāds, nu, vienkārši pliks sērkociņš. Tā kā pliks cilvēks, ja? Bet tad, tikai tad, kad viņš deg, tad tur rodas tas efekts, kas ir tā liesma. Ja? Bet nu, tās ir vienkārši analoģijas. Bet man likās, ka pietiekami svarīgi, lai paskaidrotu, kas ir sarks, kas ir tikai fiziskais ķermenis, un kas soma ir kaut kas vairāk. Un cilvēks kristietībā vienmēr ir kaut kas vairāk nekā tikai viņa ķermenis. Bet atkal tas kaut kas vairāk nevar notikt, ja nav šī fiziskā ķermena. Nē, nu, es nedomāju, ka viņš ir tikai projām no sava ķermeņa visu laiku. Problēma viņa gadījumā ir varbūt mazliet cita, ka viņš vairs nejūt savu ķermeni. Ja? Tādā nozīmē, ka pie viņa slimības viņa ķermenis pamazām viņam tiek atņemts tādā izjūtu līmenī. Ja? Viņš viņu nejūt vairāk. Viņš ir, es domāju, savā apziņā, teju vai bezķermenisks palicis, ja? Ja mēs runājam par Stephen Hawkingu, tāpēc, ka vienīgais veids, kā viņš komunicē, ir vairs tikai ar plakstiņu, teiksim, kustināšanas palīdzību, ja? Ir izveidota speciāla aparatūra un programmatūra, kura fiksē viņa, teiksim, acu kustību, nekas cits vairs viņam nefunkcionē. Bet, protams, tas jau nenozīmē, ka mums ir aizliegts tagad, ja, ka mēs tagad nedrīkstam vairs koncentrēties savam darbam. Ja? Nu, nē, protams, ka nē. Tas, par ko es runāju, ir drīzāk nevis mans darbs, ka man ir jādomā par kādu problēmu, man ir jāfokusējas uz kaut kādiem risinājumiem, kas tur vajadzīgi, bet es drīzāk runāju par bēgšanu no dzīves kā tādas, par centieniem savās fantāzijās, izvairīties no dzīves problemātikas un nerisināt eksistenciālos jautājumus, jo es domāju, mēs ļoti labi varam iedomāties un iespējams pat daudz zinām cilvēkus, kuri dzīvo, nu, kuru dzīves varbūt ir pārņēmis alkohols vai kaut kādas citas lietas, viņš dzīvo nožēlojamos apstākļos, bet tad, kad viņš ir alkohola reibumā, viņš ir princis, viņš ir supermens, viņš ir valsts prezidents, viņš ir vēl sazinkas, bet realitātē viņa dzīve ir absolūti nožēlojama un minimāla, cik vien iespējams. Ja? Un viņš neko negrasās darīt un nedarīs, jo viņš ir atradis patvērumu savās fantāzijās, kamēr pa to laiku viņa reālās dzīves kvalitāte vienkārši degradējas. Ja? Tas ir, par ko ir stāsts. Vairāk tas akcents uz šo. Labi, draugi, paldies. Paldies par jūsu pacietību. Lai jums mierīgs vakars. Esiet tur,
kur ir jūsu ķermenis. Un atcerieties to vienmēr. Paldies!